Re! Viss ēters ir te! Šodien 1. augusts, bet 14. saimas vēlēšanas notiks šā gada 1. oktobrī, pēc diviem mēnešiem. Līdz šodienai ir reģistrēti jau 13 kandidātu saraksti, bet kandidātu sarakstu iesniegšana turpināsies vēl līdz rītdienai, 2. augustam. Un šorīt uz sarunu mēs aicināšu Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu. Labrīt. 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 Un pat minējām 13 partijas vai partiju apvienības savus sarakstus jau ir iesniegušas. Cik saraksti šogad tiek prognozēti? Vēl šodien rītdien ir iespēja, kad var iesniegt šos. Prognoze diezgan precīza, teiksim tā, 19 šobrīd kopā varētu būt saraksti un 6 sarakstu mēs plānojam pieņemt šodien un rīt. Es atceros, tad, kad tikko sākās sarakstu iesniegšana, jūs minējāt, nu, būs apmēram 10 sarakstu. Tā divreiz vairāk gadījis. Nē, tas bija vienkārši tajā nedēļā. Pirms tam mums nebija ļoti liela aktivitāte, bet kopumā mēs prognozējam līdz 20 sarakstiem. Mums pat arī bija šī situācija, ka vēlēšanu zīmēm arī vajadzēja papildus finansējumu dēļ šī lielā sarakstu skaita. Un, protams, arī dēļ mūsdienu papīra, mūsu laiku papīra izmaksām, teiksim tā. Šobrīd tātad 13 partijas iesnieguši būs 19 par iesniegtajiem partiju apvienības sarakstiem, arī kandidātu sarakstiem. Vai līdz šim ir konstatētas kādas nepilnības iesniegtajos sarakstos? Šobrīd vēl pārbaudes notiek. Visiem sarakstiem tās nav, protams, beigušās. Nu, nav tādu lielu šobrīd gadījumu, kur mums vajadzētu uz kādus deputātu kandidātus svītrot. Ir atsevišķa informācija par no totalitārismu seku dokumentēšanas centru, kur jāpieliek, varbūt būs piezīme kādam kandidātam, ka viņš ir sadarbojies kā ar šitu aģents. Bet kopumā šobrīd nav, bet, nu, teiksim tā, vēl visi nav pārbaudīti, un katrās vēlēšanās ir kāda tāda gadījuma. Cik tomēr ilgi ir šī procedūra pārbaudīt? Un cik detalizēts pārbaudes īsti ir? Nu, tas nopietnākais ir sodu reģistra pārbaudes, kur mēs skatāmies, vai ir sodu reģistrā kāda informācija par to, ka cilvēks nedrīkst kandidēt, tāpēc, ka ir sodīts. Bija sodīts, sodāmība vēl spēkā. Un tie būtu tās nopietnākās pārējās. Tas ir Pilsonības migrāciju lietu pārvalde, kur pārbauda, vai ir kandidēšanas vecums atbilstoši, vai ir pilsonība. Šeit parasti liela problēma nav. Visi kandidāti tomēr zina, vai ir pilsoņi un cik viņiem gadu laikam, teiksim tā. Bet par to pārbaudu sodu reģistrātur mēdz būt visādi. Cik apmēram laika paņem vienu kandidātu pārbaudi? Ļoti atkarīgs. Protams, mēs vienmēr aicinām sarakstus laicīgāk iesniegt, bet nu, kā vienmēr ir, kā mēs arī tagad redzam, 6 sarakstu atstājuši šo procedūru uz pēdējo brīdi. Nu, tas nozīmē, ka vēl jau kādas 5 dienas pēc līdz 10 pēc sarakstu iesniegšanas droši vien sodu reģistrs. Nu, varbūt cer, ka mazāk cītīgi pārbaudīsiet? Nē, mēs patiesībā mēs kā Centrālā vēlēšana komisija mēs sadarbojamies ar šajā jautājumā ar iekšlietu ministrijas informācijas centru, kurā pārziņā ir sodu reģistrs attiecīgi. Viņi sniedz mums šo informāciju. Tas nav tā, ka mēs paši tagad. Jā. Laiks jau vēl ir, jā. Bet runājot par vēlētājiem, kas jāatceras ir katram, ikvienam, kurš vēlēšana dienā dosies uz vēlēšanu iecirkni balsot, kas var balsot, kur var balsot un kāda ir balsošana kārtība? To, kas var balsot, tas saimas vēlēšanās nav mainījies. Tie ir Latvijas pilsoņi, kuriem vēlēšana dienā vismaz 18 gadu. Attiecīgi nepieciešamība ir arī persona apliecinoša dokuments. Latvijā vēl aizvien tā ir derīga Latvijas pilsoņu pase vai derīga personas apliecība, Latvijas pilsoņas persona apliecība. Šis ir šajās vēlēšanās tā labā ziņa ir tiem vēlētājiem, kuriem ir tikai personas apliecība. Viņi ērti varēs nobalsot, neizņemot nekādu vēlētāju apliecību, kā varbūt prātā ir no iepriekšējām un vēl pirms tam saimas vēlēšanām. Var balsot jebkurā vēlēšanu iecirknī. Tāpat, ja kādi vēlētāji vēlēšanu laikā dodas uz ārvalstīm un nebūs Latvijā, un viņiem ir iespēja no ārvalstīm aizsūtīt savu balsojumu, piemēram, tuvākajam pasta iecirknim, kas ir izveidots tur, kur viņi atrodas, tad līdz 9. septembrim viņi arī var pieteikties balsošanai par pastu. Nu, tos mēs arī aicinām vēlētājus, protams, ārvalstīs izmantot šo iespēju, jo vēlēšanu iecirkņu šogad ārvalstīs ir mazāk nekā bija pirms 4 gadiem, apmēram pa 1/3 mazāk. Līdz ar to aicinājums tāds iepazīties ar iecirkņu sarakstu, kas ārvalstīs būs, un tad apskatīties, vai tomēr nevajag pieteikties balsot pa pastu, jo pasta balsošana ir tā lieta, ko atkal var nokavēt. Tātad pieteikšanās termiņš ir tikai līdz 9. septembrim. Attiecīgi tas pārējais laiks ir nepieciešams, lai nosūtītu balsošanas materiālus, lai vēlētāji varētu aizpildīt savus vēlēšanu zīmes un atsūtīt atpakaļ.
Mēs šo vasaru esam gana daudz runājuši par pilsonības migrācijas lietu pārvaldes pārslodzi, par to, ka ļoti daudziem cilvēkiem ir pienācis laiks, kad ir jāmaina personu apliecinošu dokumentu. Vai jums šobrīd ir informācija vai kādas aplēses? Nu, cik tad būs to cilvēku, kas varbūt ir balstiesīgi, bet nepaspēs nomainīt? Šobrīd pēdējo datu man nav, ir tikai tie, kas bija izziņoti. Pavasarī 18 tūkstoši apmēram vēlētāji, nu noteikti kāds procents jau no šī būs šobrīd dokumentus ieguvuši. Attiecīgi zinu arī, ka pilsonības migrāciju lietu pārvalde ir visus vēlētājus šos, kuriem beidzas dokumentu uzrunājusi, viņus mainīt. Ir vēl arī iecere varbūt atļaut grozīt saimnes vēlēšanu likumu, papildināt ar nosacījumu un atļaut izmantot tos dokumentus, kam beidzies termiņš, bet vai tas izpildīsies, tā, protams, vairāk pilsonības migrāciju lietu pārvaldes tā izlemšana. Bet nu, šobrīd ir tādi vairāk risinājumi, ko varētu iesākt. Jā. Vai iedzīvotājiem tiek arī sūtīts šogad, tiks sūtīts šogad atgādinošas vēstules par pilsoņu pienākumu izdarīšanas nepieciešamību? Nē, vēstules vēlētājiem pilsonības migrāciju lietu pārvalde sūtīt tad, kad bija vēlētāju saraksti, kad bija iecirkņos jābalso noteiktos. Tās vēstules mērķis bija pateikt, kurš ir jūsu iecirknis. Tā kā saimas vēlēšanās drīkst balsot jebkurā vēlēšana iecirknī, tad nu, nav plānots šādas vēstules sūtīt. Jāatceras, ka tas apmēram izmaksāja arī 500 000. Tas bija daudz. 500 000 tiešām ir daudz, bet jūs sarunas sākumā minējāt, ka lielā sarakstu skaita dēļ finansējums vairāk nepieciešams, acīm redzot, nekā iepriekš tika plānots. Arī papīrs ir daudz dārgāks, diemžēl tiešām kļūs. Par cik tad būs pieaugušas izmaksas tās, ko šobrīd jau tiešām var prognozēt? Nu, mums ir patiesībā tas izmaksu pieaugums ir nepieciešams, teiksim tā, tas varbūt nav tāda ļoti liela, nu, ka tāpēc mēs tagad pieaugums būs kaut kādu, ne, nu, gan, teiksim tā, viens pieauguma joma ir saistīta ar atalgojumu vēlēšanu iecirkņu komisijām, tur tiešām paldies, valdība mūs sadzirdēja un pagājušā gadā piešķir finansējumu, palielināja vēlēšanu iecirkņu komisiju locekļu atalgojumam. Papīra sadārdzinājums tirgu ir 3 līdz 4 reizes. Attiecīgi šeit arī ir rezervēta šī summa. Tas, kur varbūt šobrīd mums vēl ir tāda bāža, ir šīs degvielas izmaksas, attiecīgi, kas būs pašvaldību un vēlēšanu iecirkņu komisijām, un kā tās mēs kompensēsim, varbūt atradīsim savos resursos, kaut kur ietaupīsim. Bet, nu, iespējams, arī pēc vēlēšanām būs redzams, ka tās izmaksas ir bijušas augstākas nekā mums varbūt budžetā līdzekļu. Bet, nu, skatīsimies visu pēc kārtas, tā uzreiz nevaram pateikt. Tie, kas balsos ar pasi, zīmogu liks? Nē, vairāk zīmogu pasē nebūs. Tad tieši tas iemesls, kāpēc arī cilvēkiem nav, kuriem tikai ID kartas, viņiem nav nepieciešams izņemt vēl tā. Un var doties balsot jebkur. Jebkur, jā. Paldies par aktuālo informāciju, paldies par sarunu. 14. Saimes vēlēšanas 1. oktobrī sestdienā Centrālā vēlēšanas komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bēziņa šorīt pie mums rīt.